Nu, sākšu. Protams, ar mainiekiem. Uz konto. Pirmajā puslaikā spēlēs no mums no labās uz kreiso pusi. Pirmais sitiens pāri vārtiem lido. Uz konto uzbrukumu. Tātad Pauļs Gribauskas. Pirmais numurs. Uz konto vārtsargs. Aizsardzība no labās uz kreiso. Nu, šeit Karšausks. Atvainojos. Jā, Karšausks krīt, bet ar 10. Numuru spēlē. Un kuriozi vārti. Nu, domāju, šis vārtgums tiks ieskaitīts Mingāzovam. Spēles 3. Minūtē. Viltīgi izpildīts sodzitiens. Skatāmies un... Jā, nu tas būs Mingāzova vārtgums. Pavils Lukšis. Leģendāra personība Lietuvas futbolā. 34 gadus šim vīram jau ir bombardiera talants milzīgs. Un šeit nav aizmugurs Mingāzovs. Izraujas viens pret viens. Sitiens Mingāzovs un Vaičovs šoreiz glābi. Mingāzovam tāds, ne šis, ne tas sanāca. Rupi izgāzās Daugavas aizsardzība, veidot mākslīgo aizmuguri. Šeit vēl viens centriems un vārtu pārnalido bumba. Skonto gūs vārtus ar pretnieku palīdzību. Ļauj spēlēt pretniekam. Tāls sitiens. Gribauskas bez problēmām tver bumbu. Pie dzēkšanas tika Grigorjevs jaunais. Vēl vien piesaula pāri aizsardzība šeit. Karšausks ļoti elegant nospēlē. Karšausks sitiens no gaisa. Roka nebija roka. Karšausks un eleganti vārti Karšauskam. Nu šeit Karšauskam, es domāju, būs šis gols būs topā. 12. Minūte. Artūrs Karšausks izņirgājās par Daugavas aizsardzību. Redzam šeit apspēlē aizsargu un Vaičuls nebija glābējis. Uz konto mūrī 4 futbolisti. Nu, skatīsimies, ko izdomās Mans Savans. Var piespēlēt, jā, tas arī tiek darīts. Tad planējuši piespēli un garām apakšējiem stūrim sit. Manuprāt, Gribauskas kontrolēja situāciju šajā epizodē. Izteikti 0-0 spēle, ļoti piesardzīgs kontrols, pat spēlē ar pārāk lielu respektu pret Daugavu. Un bija šiem darbojas kā otrais numurs. Labs uzbrukums Kārkliņš. Un šeit viņš krīt sodomā. Un jā, trēmenim nav šāvu, Pendele. Nu, es atļaušos Latvijas numuru 1 tiesnību piekrist par šo te lēmumu. Man patiešām izskatījās, ka bija. Šeit skatāmies, tiek garām dvalī un kritiens, jā, nu. Skatīsimies, tātad Savens pret Gribauskas, bet pirms tam vēl trēmenim jāievada kārtība. Un tātad divi lietuvieši. Trēmens nekādas sīkums nepieļaus. Visam ir jābūt strikti centimetrā, nedrīkst būt puscentimetrs pāri. Un tātad Savens pret Gribauskas, Savens un Gribauskas atvēra ir bumbu un, nu, jā, nu Savens. Mans Savens, skatāmies vēlreiz. Ieskarējiens. Nu, un citiens. Nu, tas, nu... Arī Čizgas pie bumbas, saka, kur sīst, vai arī pats varbūt. Ne, pats vien garām, un Savens, citiens, un garām augšiem stūriem. Nu, tas bija daudz labāk sīties nekā tā pendela, arī bumba lidoja garām vārtiem, bet... Vismaz uzsita pa bumbu, nevis vienkārši parpināja. Un pendela gan šoreiz bija pamatota, trēmenim neredz gadās visādi brīnumi, bet es atļaušos uzsvērt, ka pendela bija pa tēmu. Un šeit vārtu pārliknis. Vārtu svinēšana. Dvalī. Un Dvalī pirmajās 48 minūtēs labāk piespēdē esais uzbrukumā. Šeit labs uzbrukums un aizmuguri. Bet ļoti elegant bija spēlēts. Labs, bezbrukuma iespējas 3 pret 3. Karšausks Šabalā prās piespēlēt sūlokuma centrā un Valērijs Šabalā un 3-0. Un es domāju, šajā spēlē visi skaidrs nav zināms, tikai mača gala rezultāts. Skonto kontra. Karšausks pa labo malu. Šabalā redzējām prasīja bumu sodokuma centrā un no gaisa Valērijs Šabalā 45. Minūte. Vidējā līnijā vēl centrā darbojas. Un nav tādu izteiktu vingaru šodien. Skontīšiem ir pa trīs spēlētājiem un tāls sitiens. Bija arī
zemākajās līgās Polijā spēlējis, bet nu tagad viņš ir šeit un šeit fantastisks saves Gribauskam un tas bija tīrs gols Lins Klimāvičs šitiens ar galvu un Gribausks. Nu, šim futbolsam starp citu iesbrīdinājums jau ir viņš nomainīja pirmajā puslaikā Isājevu. Isājevs tas notiek 38 minūtēs, Isājevs bija savāds brīdinājums un prasījās uz vēl vienu. Nu, problēma tā, ka viena jau tika izdīta pirmajā kārtā, kad muļķīgs uzdīves dēļ tika noņemts Isājevs, vēl palikuši pret tiem ir divas iespējas. Šeit sitiens apakšējā stūrī, nu, Gribauskas kontrolē situāciju, un Borovska redzījums nebija ne ļoti spēcīgs. Nu, visi gan ir bijuši pret atskaitot Spartaku, pret tabulas otrās puses komandā, un šeit būs brīdinājums. Un Karšauskas šeit pilnīgi nevajadzīgi nokrita. Nu, Tomašauskas saņem brīdinājumu un Karšauskas par tēlošanu acīm redzot. Jā, tas patiešām būs Artjoms Osipovs. Blanks arī ir rezervē, vēl rezervē ir Gutkovskis. Paslavēt, nu kārkliem neko nevar pārmest aktīvis, nopelnīt pendeli, cenšās, cīnās. Osipovs. Tiešām! Nu jā. Tiet, ka vairāk nebija nekā bija, bet labi. Laizāns sit un ir gols. Laizāns 4-0, 63. minūte. Mini mūris, savens un skatāmies. Nu, Čisikovs pirmo reizi šeit nospēlē, otrā puslaikā labi. Tādā ziņā, ka bīstam pietuvājas otlokumam, arī bija centrējums, un tur skontrā aizsardzības. Man šeit nav jāsaka, kas šo sitienu izpildīja. Nu, tur mumba tiek izsista. Rode. Roda aicina savies iet ārā no aizmugurs. Un tagad ir būtu labs uzbrukums. Un Bulvīts nodzēš ugunsgrāku. Jā, tāpat kā visu komandu nospēlēs likt, tāpat arī neizsēksmīgi debija Lukšim. Debija uz citu spēli jātiek ir Mišinam. Un Mingāzos vēl gan tiek garām. Aizsargam Mingāzos un 6-0 vai 5-0 atvainojas. 6-0 diez vai šodien būs. Nu šeit Mingāzos izņergājās pamatīgi par Klimāviču. Klimāvičam drausmīgi spēlē šodien nav pirmie vārti, kurus viņš ir atvedis. Un jā, nu Mingāzos parādīja, ka ar tehniku viņam visi kārtībā atkarībā. Atšķībā nu tā izgāja 1-1 pirmā puslaika ievadā. Un 90. minūtē jau kompensācijas laikā Ruslans Mingāzos 5-0. Un tas ir arī viss. Spēle laukuma centra netiks atsākta. Un jāsaka līdzjūtība Rīgas Daugavas faniem. Tādu rezultātu. Un rezultāts varbūt pat nebija slitākais šodien. Spēle vienkārši nebija spēle šodien. Neko tādu. Neviens komandas faniem nenovēl. Tātad Skonto uzvar ar 5-0.